labo darbu čempionis pirms nopērk vilcienus un tad domā, kā mēs viņus izmantosim. Vai viņi ir iespējams vienā tīklā braukt, vai mēs ar viņiem varam uz Jūrmalu braukt, vai mēs ar viņiem varam braukt uz Krustpili vai kur, jā. Nu, un kāda ir tā loģika, jā. Otrs, vai viņi perona austums, jā, vai tad pie katras stacijas tur kaut kā tad būs automātiski kaut kādi pacēlāji vai kā savādāk. Nu, ja, tieksim, netiek vainīta perona un tiek nodrošināta jauna vilciena, cilvēki mērtāk viņos iekāpt nebūs. Būs tāpat šīs te trepes, tāpat būs šis te... Nu, tam visam ir jābūt kompleksā. Nu, paskatāmies, ko darīja kaimiņu Igauji. Viņš to izdarīja 2013. Gadā, viņi to izdarīja lētāk, stingri lētāk nekā mēs. Un viņiem viss ir kārtībā. Viņiem pasažieru skaits dubultojās. Tāpēc, ka bija ērti vilcieni, bija ērti peroni, bija ērti satiksmi, bija regulārs intervāla grafiks, viņiem bija ļoti ērti. Un arī Latvijā tas notikt, jo to darīt jāpildi.